Vairāk kā 30 km garumā gar pašu Rīgas jūras līci stiepjas Jūrmalas pilsēta. Un šeit dubultos atrodas šīs savdabīgās pussalas šaurākā vieta. No Lielupes līdz jūrai ir tikai 320 metru. Un tieši šeit aizvies Jūrmalas galvenās ielas viens posms – Zigfrīda Meierovica prospekts. Prospekts sāks pie Dubultes stacijas un aizsniedzas līdz Jūrmalas domas ēkai. Lielupes malā atrodas senās koka vasarnīcas un dzīvojamās ēkas ar Aspazijas muzeju centrā. Pirms dzelzceļa izbūves ceļš atradies Lielupes malā, tad ierīkots šajā pusē un gadu gaitā paplašināts un iztaisnots. Kāpu pusē līdzās pirmskara apbūvei atrodas rakstnieku nama augstceltne un Latvijas prezidenta rezidence. Pirmais Latvijas ārlietu ministrs Zigfrīds Anna Meierovica ar ģimeni vairākus gadus īrējas vasarnīcas gan Majoros, gan te Dubultos. Kā lasāms kartēs senajās, tad pirmais nosaukums ir Marienbādes iela. Nu, tas acīm redzot saistās ar vēsturisko peldiestādu Marienbādu, uz kurien tad veda šī iela. Pēc tam 19. gadsimta 80. gados šajā ielā ir dzīvojis krievu rakstnieks Gončarovs. Un tātad acīm redzot drīz vien pēc tam šī iela, kā tāda viena no galvenajām cariskās Krievijas laika Jūrmalā, ir ieguvusi Gončarova vārdu. Visticamāk, ka 1935. Gadā iela ir ieguvusi Zigfrīda Meierovica vārdu. Savukārt, pēc otrā pasaules kara nevēlam persona Zigfrīds Meierovics jau nevarēja palikt ielas vārdā, un tādēļ šo Jūrmalas centrālo ielu nodēvēja Ļeņina vārdā. Un tikai 1991. Gadā atkal atgriezāmies pie Zigfrīda Meierovica prospekta. Vēl Kurzemes hercogistes laikā 18. Gadsimtā muižnieki braukuši peldēties uz Enguru un Plienciemu. Gadsimta beigās peldu viesi parādījušies arī Kauguros. Ap 1820. Gadu arī Dubultu zvejnieks savās būdās sāk ierādīt mitekļus vasarniekiem, kuru vidū ir daudz krievu kungu. Dubulti bija tā vieta, kura bija stuvāk Rīgai, kur bija krogs ar stedeli, ar viesu istabām, un kur bija ļoti skaista iekopta vieta, kas ļoti patika vasarniekiem, kur nebija jāraugās uz purvainiem sakņu dārziem kā Kaugurciemā, kā izteicās viens ceļotājs, bet kur bija daudz ziedošu krūmu. Un šeit varēja vieglāk nokļūt, vieglāk un ātrāk nokļūt no Rīgas. Kādreiz esot šī diližans rinda izveidojusies ļoti, ļoti gara, lai sagaidītu savu vietu pie pārceltuves un varētu pārcelties pāri. Gan Lielupei, gan Buļupei bija jāceļās divas reizes pāri. Tilti tolaik nebija pār upēm, arī ceļi bija diezgan izdangāti un izbraukāti. Tā kā pirmie vasarnieki, kas nokļuva šeit, viņi veica tālu un grūtu ceļu un ilgstoši kratījās karietē. Kuģīts sāka braukt uz Jūrmalu tikai no 19. Gadsimta vidus. Tā dzīvošana vasarniekiem bija stipri nekomfortabla. Pašiem viss bija jāorganizē, un viņi paši arī izdeva peldu noteikumus, kā tad uzvesties pludmalē. Un tāpēc laiks tika sadalīts noteiktas stundas peldēm dāmām un noteiktas stundas kungiem. Sākotnēji peldkustīm arī nebija, visi peldējās tikai kreklos, gan dāmas, gan kungi. Un bija paņēmiens, kad peldētāju nesa ar krēslu jūrā. Pirms tam ārsts izmērīja ar elkonu ūdens temperatūru, tad paziņoja, ka jūra ir gatava. Un tad peldētājs ar krēslu tika nests jūrā un lēnītēm mērgts iekšā, pēc tam nests laukā un ievīstīts palagos. Kad jau tika ieviesti peldkustīmi, peldu stundas saglabājās. Visur citur Eiropā, gan Francijā, gan Ziemeļvācijā, kūrortos dāmas un kungi peldējās kopā. Bet Rīgas Jūrmalā līdz pat Pirmā pasaules kara beigām šis peldu stundas tika ievērotas. Thank you.
Šī ir viena no manām, varbūt arī tādām iemīļotākām ēkām Jūrmalā. Tā runā par ļoti seniem laikiem. Nu, Jūrmalā ir ļoti seni laiki, ir kaut kur 19. Gadsimta vīdes apmēram. Ēka faktiski vairāk atgādina tādu lauku sētas dzīvojumu ēku. Tautas celtniecībā ir ļoti raksturīga, tā ir guļbūva. Un, protams, ka tās ēkas, kuras Jūrmalā cēla, laikā, kad pirmie vasarnieki te tikai parādījās, nu, tā jau bija zemnieku arhitektūra un zvejnieku, kas te dzīvoja. Un tad viņš šīs ēkas sāka nedaudz, nu tā teikt, pielabot, uzlabot, lai tiem vasarniekiem te būtu labi. Upes pusē mēs redzam, tā ir tāda mezonīna tipa, tāda divstāva veranda. Diagonāli kārtojumi tāds listīšu režģis ir. Šis režģis arī bija ļoti iecienīts, un ne jau tikai šai, bet citām ēkām. Tas atgādina tāds gardīns. Un tad uzlabojums bija tā saucamā vasaras virtu. Nu, vasaras virtu tas ir vesels stāsts pa Jūrmalu, jo, protams, kad vasarās ir jāgatavo ēdiens, un atpūtnieki ir atbraukuši, un neviens jau negrib tā ēdienas mārdā, lai arī cik garšīgi saimniec negatavot, negrib visu laiku dzīvot. Tāpēc vasaras virtuves būvēja klāt pie pamata apjomiem un ar pārējām savienojumiem. Ēkas gar Mejerovicas prospektu vispār tā drusk īpatnējis ir. Tā ziņā, ka viņš ir piedzīvojuši tās pārvērtības saistībā ar ielas izbūvi. Jo it kā mēs skatāmies tagad uz fasādēm, ir īpaši senāku ēku, kas būtībā ir pagalma fasādes. Tās ēkas, kas ir vēlāk būvēts 20. Gadsimta sākumā, tās jau ir orientējušās tomēr uz ielu. Bet šīs ēkas galvenā fasāde tagad raugās uz Lielupi, uz dzelzceļu. Un tur kādreiz gāja ceļš, tagad nav, tagad ceļš ir otrā pusē. Bet es domāju, ka pamatā vērtības sistēma ir saglabājusies, jo tie, kas brauc ar dzelzceļu, ir vērīgāki un raugās ārā pa dzelzceļu logu un ieraug daudz vairāk nekā autobraucēji, kas te pa šo ceļu, es nezinu kāpēc, bet drīkst braukt ar 70 km/h, un faktiski viņi redz daudz mazāk pa savu auto logu. Lielupe ir diezgan viltīga būtne. Viņa izskatās ļoti rāma, rātna un mierīga, bet būdama dziļākā upe Latvijā, viņai patiesībā ir tāds slēpts, niķīgs raksturs. Un šeit Dubultos viņa met milzīgu lielu loku. Un te viņa ir mēģinājusi izlausties uz jūru vēl vienreiz. Un tāpēc šeit Dubultos vairākas, nu, diezgan lielas zemes platības ir iegāstas upē. Tāpēc nav saglabājusies tieši Undīnas piestātnes vieta, nav tā vieta, kur bijusi pirmā Dubulta viesnīca, Dīveļa viesnīca. Arī ar dzelzceļa atklāšanu šeit ir bijuši piedzīvojumi, jo 1877. Gadā, kad gatavojās atklāt dzelzceļu, vakarā tika rīkot liela balle, un inženieri un celtnieki Dubulta kūrmājā dzēra šampanieti. Un tad, kad viņi aizgāja aplūkot savu veikumu, viņi ieraudzīja, ka upē rēgojas liežu galu. Tās garenās būvis ir viļņu lauži. Ar tiem arī izdevās Lielupi apturēt. Ar krasta nostiprinājumiem un ar šiem viļņu laužiem. Tepat netālu laukums, kurš šobrīd ir tukšs, kur kādreiz 70. Gados lepni slējās lielākais Eiropā Ļeņineklis. Šajā vietā ir bijusi Dubulta kūrmāja 1847. Gadā uzbūvēta. Tā bija pirmā lielākā tāda ēka publiskām sanāksmēm, kur notika gan koncerti, kur bija viesnīcas telpas, kur notika balles. Un par šīm ballēm ir arī saglabājušās dažādas liecības par to, kā dejotāji ir sacēluši tik milzīgu putekļu vērpeti parasti, ka viņiem ir šļakstīts ūdens pa logu iekšā, lai kaut cik mazinātu tos putekļus. Šeit notikuši daudz ievērojumu koncertu, un Dubulta kūrmājas dārs un kūrmājas estrāde ir saistīta ar tādiem izciliem mūziķiem kā Georgs Šnēfokts, kas šeit ir koncertējis 11 gadus savā laikā, un kuram pēc koncertiem ir gan ziedu vītnes, gan lauru vainagi pasniegt, gan pat rīkot uguņošanu jūpus. Viens no pirmajiem Dubultos vasarnīcu uzceļ karavadonis Barklais de Tolli, bet ēku vēlāk paņem Lielupu. Piesardzīgākie jūrmālnieki cenšas no muižas nomāt zemes kāpu pusē, bet vēlāk tās izpērk un ceļ mājas. Sniķeru ģimenes mājā dzīvo jau sestā paaudze. Šajā mājā ir svinētas divreiz zeltkāzes. Mans vectēvs Henriks Priede šeit ir svinējis savu zeltkāzes ar Līzu Brandenburgu. Un mans vecais tēvs Fricis Knoble ar manu vecmāmiņu
Elizabete Priedi, nu, dzimuši Priedi. Mans vecvectēvs Henriks Priede, viņš ir ienācējis no Bigauņa ciema, bet viņš nekad nav zvejniecību nodarbojies. Viņš nodarbojās ar tādu, nu, mūsdienās viņu sauk pa mazo uzņēmēju. Nu, tādu, nu, nedaudz tirzniecību. Tad vienlaik viņš mēģināja nopirkt koncesiju, lai raktu dzintaru. Šīs mājas siltinājuma materiālos es atradu 1912. Gada atzīmi. Bet šīs mājas priekšēja mana vecētēva un vecmāmiņas fotografijai ar diviem bērniem vecākajiem. Un mana māte vēl nav piedzimusi, viņa nav tur redzama. Un tātad mana māte ir dzimusi 12. Gadā. Tā kā, nu, es domāju, ka šī māja ir vecāka. Vecvecmāmiņas māsas vīrs bija tāds Jākaps Putniņš, viņš bija lielāk mērogu uzņēmējis kā Henriks Priede. Un viņš arī, viņam bija kokzāģētava, viņš būvēja kuģis. Padomi gados, kad cēl šeit kāpās sanatorijai, peldbaseinu un tenis hali, mūsu māja bēra apmēram metru augstumā. Pamats no Emelīnas ielas puses. Un kad mēs atsedzām, nu, tos pamats atrakām, tad, nu, bija daži dēļi būši un grīdām bija tikai kādu, nu, metru apmēram no sienas pūma. Un mēs izdarījām secinājumu, ka acīm redzot no tā Jēkaba Putniņa palikuši, nu, tie kuģu dēļi vai kā, jo tās plankas ir ļoti lielas. Un tāpēc tas koks ir ļoti kvalitatīvs un faktiski viss tas, ko jūs redzat, ir, nu, oriģināli būvētais koks. To māju vispār gribēja nojaukt gandrīz, vai jo vienu jau paspēja nojaukt, jo viņa bija Karasā sanatorijas teritorija. Un Kara sanatorija ļoti negribīgi atdeva. Mēs viņu atdabojām apakaļ tikai 94. Gadā, 31. Augustā armija tika izvesta no Latvijas. Un 5. septembrī es pārņēmu šo māju. Padomi gados ģimenei atstāja vienu istabu, verandu un ar īrniekiem kopīgu caurstaigājamo istabu. Dagnijas Niķeri kopā ar vecākiem 1941. Gadā izsūta uz Sibīriju. Viņa atgriežas Latvijā pēc 7 gadiem un 1956. Gadā sagaida mājās mammu. Vectēva un vecmāmiņas māja Dubultos kļūst par viņu vienīgo mājvietu. Tajā laikā mums ļoti grūti klājās finansiāli, un tad mēs izīrējām verandu. Un tad mums bija tie lielie kultūras sakari, tie bija sakari, nu, ar Maskavu, Pēterburgu. Nu, mums dzīvoja tāda ķīmiķu dzimta, tāda Baļnovi, un viņi bija no Krievu rastniecības nāca. Un viņu tēvs, viņš bijis Gorki, nu, draugs un tāds laika biedrs, un kopā ar Gorki dzīvojas Itālijā, Sorento. Un tad arī bija Anna Peškova toreiz vēl dzīva, un viņa, nu, apmeklēja arī, kad Baļnovi te dzīvoja nācīmos, tā kā es esmu Gorki kundzi redzējusi, nu, arī viņa, nu, mazbērns. Jūrmalā dzīvoja tāpēc, lai būtu veseli cilvēki, lai būtu moži, un rīts sākās ar peldi. Toreiz pāri kāpai taisni uz jūru, nu, diena beidzās akala peldi. Nu, pieaugušie obligāti vakarā gāja pastaigāties gar jūras krasas saules riet skatīties. Tas bija rituāls. Nu, un dzīve bija ļoti sportiska. Aizmugurē bija Marienbādes drupas. Nu, pat tā bija perfekta vieta visām tām, nu, ierakumiem un viss. Tas bija prieš paslēpiem ideāla vieta. Nu, tad mēs ar rētām, dzeloņu drāšu rētām uz kājām un skrējām. Un akmeņi bija mums no kāja pakšas. Nu, tā kurora dzīve, ne tradicionāli uzskat, ka tā, nu, radina cilvēks it kā pie tādas dīkas dzīves varētu, jo redz slikts it kā piemērs, cilvēki atpūšās, viņi netiek redzēt darba vidē, ja? Bet manā uztverē kurorta dzīve cilvēkiem dod mazliet spārnus, jo viņiem ir kontakti, viņi satiekās ar citiem cilvēkiem. Nu, te ienāk tāda pasaules elfa, ja tā varētu teikt. Marienbāde, tā ir senākā peldiestāde Jūrmalā, un šeit Zigfrīda Meirovīca prospekta pašā galā 1870. Gadā tāds zviedru ārsts dakteris Nordstrēms ieguva zemes gabalu un uzbūvēja peldu iestādi. Sākumā tā ir bijusi tikai neliela būve ar 40 vannām,
vannās ūdeni sildīja turpat uz vietas, un daktarim Nordstrēmam bija tāda laba ārstniecības metode. Ārstēt iebraucējus no Kurzemes guberņas un no Rīgas ar fizisku darbu, ar malkas zāģēšanu, kā raksta ar pastaigām ķiteļos un bez galvas segas gar jūras malu. Vēlāk šī peldies tāda paplašinājās, tad jau tā kļuva par sanatoriju ar ziemas mājām, mainījās arī īpašnieki. Mēs redzam 1905. Gadā uzbūvētos vārtus, kas vēl saglabājušies, un daži sētas mūra stabi. Tos ir projektējis pazīstamais baltvāts arhitekts Vilhelms Bokslavs. Bet zemes gabali iekšienē un to, kas redzams no pludmales puses, tur ir divas daļas šai būvei saglabājušās. Tātad pēc otrā pasaules kara pārbūvētais lielais ārstnieciskais korpus un Latvijas brīvvalsts laikā piebūvētā galerija ar tornīti. Galerija ar tornīti un šie vārti ir arhitektūras pieminekļi un interjers, kas veidots pēc otrā pasaules kara, ir mākslas pieminekļus. Diemžēl pašlaik nenotiek nekas un jau krietni ilgus gadus, jo Marienbāde šis vārts beidza pastāvēt 1995. Gadā, kad beidz pastāvēt šis Krievijas-Latvijas kopuzņēmums, un tagad ir visa teritorija sadalīta atsevišķos zemes gabalos ar atsevišķiem īpašniekiem. Viņi nāk ar savām lielām pretenzijām, vēlmēm pēc augstbūvēm, un to sabiedrība ir noraidījusi. Vairākas reizes ir bijis sabiedriskās apspriešanas arī, un par to ir bijuši argumenti pretī, un laikam tādēļ arī īpašnieki tālāk neturpina. Viņiem liek šī zeme pārāk dārga un neizdevīga. Izcils koka arhitektūras paraugs ir māja Meirovits prospektā 20. Tā uzcelta 1903. Gadā baltvācu tirgotājai Marijai Kirštēnei. 1933. Gadā šis nams kļūst par dzēnieces Aspazijas māju vietu. Šī ēka uz Gončarova prospektu 13-15, tajā laikā vēl bija ļoti jauna, ļoti skaista, un starp visām šīm zvenieku mazajām nelielajām ēkām viņa tiešām izcēlās, jo viņai divi skaisti tornīši un katrs no tiem tik dažāds. Kāreiz dzīvē bija Rainis un Aspazija, mēs divi pretstati. Un tad, kad atnāca viesi, tad parasti galdu šajā mājā klāja Anna Rinieks, kura bija kā otrā persona šai mājā, un dažreiz viņa spēlēja arī pirmo lomu. Vislielākais izbrīns bija pienākot klāt, kad redzēja, kad uz galda ir Lucīša. Un ieņem vērā, kad laiks šad un tad šai mājā Gončarova ielā bija ļoti grūts, pieņemsim kara laiks vai vēl kādu citu laiku, ja, tad Aspazijas izbrīns bija ļoti liels. Anniņa, kur ņēma zivis? Nu, kā nopirku? Dzēniec prasa, bet kā tad tā? Mums taču nebija naudas, par ko tu pirki, Anniņa? Nu, tā jūsu baltā blūzīte, nu, vai jūs atceraties? Nu, viņa taču jums tā vai tā nedara, nu, es to aizmainīju zvejniekiem. Un tā dažreiz citiem iznāca kļūdīties, ka, teiksim, iet pa ielu kādu smalka dāma, smalkā kleitā, un kāds no jūrmalniekiem to uzrunā par Elzu Rozenbergu vai par Aspazīju. Bet, kad pagriež galvu, tad viņi redz, ka tā ir vietējā zvejnieka sieva. Citas dāmas, kuras dzīvoja šeit, un tagad viņām ir ap gadu 80 un vairāk, stāsta, kā viņas ir nesušas dzejniecei pienu tajā laikā, kad ir bijis karš, jo viņš šeit dzīvoja no 1933. Līdz 43. Un dzejniece esot bijis tik lepna, ka viņa esot sacījis paldies, ka viņai šis piens nav vajadzīgs. Bet tad meitenes ir izdomājušas citu lietu, jo šajā mājā, Gončarova ielā, dzīvoja arī daudzi kaķi. Un kaķus viss vajadzēja pabarot, un tāpēc meitenes nu, ir pierunājušas dzēnieces, ka viņas vismaz nesīs kaķiem šo pienu. Aspazijas namā dzīvo arī dzēnieces brāļameita un krusmeita Virēna Rozenberga, majora un pumpuru skolas skolotāja. Viņa te pulcina skolotājus, mūziķus, literātus.
Virēna saudzēkņi nāk šurp uz valodas stundām, pavada Aspāzī mājās pēc sarīkojumiem skolā un palīdz sagādāt ziemai malku. Īpašs stāsts ir arī par šīm kāpnēm, jo, kā mēs redzam, viņas nu, nav pārāk vienkāršas. Un kā jūs varat iedomāties, te var dzīvot divas dāmas, kurām ir vairāk par 68. Ja? Ja Anniņai no rīta ir jānāk ar kafiju pie dzēniecas, vai viņai ir jānes malka, ja? Mēs esam atnākuši darba istabā, kur kā galvenais, kas būtu jāredz katram, kurš apmeklē šo māju, protams, ir dzēnieces grāmatu skapis. Es atļaušu tev ieskatīties šajā skapī un sameklēt kaut ko īpašu, jo, nu, kā katrai mājai, katrai ielai, arī šim skapim ir savs noslēpums. Šī laikam būs tā slepenā. Ā, pareizi, tiešām podziņa. Jā. Tas, kas noticis ar dzēnieci, ir saglabājies diezgan labi. Visi rēķini, visas vēstules un dienas grāmatu pieraksti ir saglabājušies. Un viņa raksta tā. Atmostos agrā rītā starp pulksteni 5 līdz 7 rodas visādas idejas. Tās es nevaldu. Tās valda pār mani. Visi īstenībā brīnījās, kāpēc Aspāzī šeit ir atnākusi. Tā, ka viņai to prasta, dzēniet saka, tad, kad aiziet vilciens, tad gan es jūtu, ka es esmu dzīvi. Ja? Šī ēka varbūt visbiežāk tiek Nu, skatīt ar domu, ka tā ir tā kā Jūrmalai raksturīga ēka, jo tā ir ēka ar tornīti. Ēka ir ļoti interesanta, tai ziņā, ka tiešām tā ir tāda asimetriska apjoma kompozīcija ar to tornīti. Tornīši tādas vertikālas struktūras, nu ir jau Jūrmalai viņa patīkam. Tornīši sasaucas ar priedēm, ar priežu vertikālo tādu nu, akcentu. Un tā ir Jugendstila stila arhitektūras iezīme, ja runājam par stilu viedokli. Un, bagātīgs detaļu klāsts ir, tāpēc katra šāda detaļa, ja viņa pazūda vai vispār zaudē priekšstatu par viņām kādas ir, pēc tam, kad notiek restaurācija vai atjaunošana, ja ir brīnums, ka tas notiek, tad detaļu trūkums beigās ir tas, kurš šo ēku nu, neļauj ieraudzīt atkal tajā pašā skaistumā, kāda nu, viņa bijusi. Šeit kādreiz atradās padomu laikā Jūrmalas pilsētas būvvalde. Tas sēdē galvenais arhitekts, rajona arhitekts un Viņi te izšķīra Jūrmalas tātēt apbūvas likteņas vismaz gadus, 30, ja nemaldos. Pēc tam būvvalde no šejienes aizgāja, un tad šī ēka un īpašums kļuva par bergiem piedaroši. Tie tie paši bergi, kuri arī Rīgā ir viena no tiem bagātākajiem ļaudīm. Nu, es tad domāju, nu tik būs, nu tik varēs restaurēt, un Jūrmala arī kaut ko iegūst. Būs tā kā bergi bazārā, mums tikpat skaisti. Bet, nu, jūs redziet, diemžēl rezultāts ir bēdīgs, jo tur jau nemaldos notika tiesāšanās starp vairākiem mantiniekiem. Un īpašums laikam tiek pārdots, vismaz kādu laiku atpakaļ te bija tāda zīmīta par pārdošanu. 90. Gados tad vispār uz šīm ēkām skatījās, nu, tie taču ir grausti, ja? Nu, tad, kad sabūvējuši ir tās multibau un tamlīdzīgas ēkas, vai ne, kur faktiski pilna Eiropa un pasauli ir ar tādām standārtu būvēm, tad kļūst skaidrs, ka nē. Tieši šī arhitektūra, ja viņa tiek atbilstoši sakārtot, nu, ka viņa arī palīdz tam cilvēkam, īpašniekam sevi izteikt kā personību, jo arī šī ēka faktiski ir personība. Es uz viņām skatos kā uz dzīviem cilvēkiem, nu, gan tādā stipri slimā stāvoklī, bet tomēr, jo katra no viņām ir individuāla. Tagad mēs esam pienākuši pie ēkām, kur mums vajadzētu divas uzreiz skatīt. Tās pieder vienam īpašniekam, tas Čakstiņa kungs. Šī ēka ir stāvbūva, neguļbūva, kā iepriekšējā, un ir tāda varbūt pati jaunākā no tām, ko esam redzējuši līdz šim. Ordera arhitektūra izmantot ir tā kompozīcija tāda nopietnāka, tā kā monumentālāka, tāda svinīgāka, bet tai pašā laikā, protams, tā Jūrmalas arhitektūra līdz ar to ir šis logailes, un jūs redzat arī vitrāžus. Īpašnieks ir oriģinālās restaurējis un arī piemeklējis klāt kādas jaunas. Un nākamā māja, 40. Numurs, īpašnieks ir būvējis pilnīgi jaunu objektu vietā, kur
ēka nav bijusi, bet ir uzcēlis viņu pēc vecā parauga vai pēc vecā stila iedvesmojoties pats no Jūrmalas arhitektūras. Būtībā viņam to neviens neprasīja. Šie ēku uzrunā man arī tikpat veiksmīgi, un es domāju, ka tas nav slikts piemērs. Kaut gan būtu labi, ja cilvēki, kuriem ir līdzekļi, ka viņi vairāk varbūt pa priekšu savāc nu, Jūrmalā, kur vēl ir diezgan daudz ēkas, kas gaida savus glābējus. Nu, un tad, ja vairs nepaliek tādu, tad var būvēt kaut ko tādu pilnīgi tā kā no jauna. Zigfrīda Meijerovica prospektā atgriezīsimies vēlreiz, lai turpinātu stāstu par rakstniekiem nu jau rudenīgajā Jūrmalā.